Sveiciens analogai audio. Ir brīvdiena, var atkal mazliet pamuldēties. Ir sanākuši mums sūtījumi. Miks, bet šoreiz atkal pa platēm. Laižam vaļā. Es jau te mazliet atpakoju, lai nav kaut kādas baigi mežonīgās pakošanas mums te. Sāksim no viena gala. Tā. Opā. Ok. Pirmā. Jerry Lee Lewis. Es domāju, ka baigos komentārus neprasa. Sweet Little 16. Šitā ir otrā pusīte. Kas tu mums te ir iekšā? Var saprast, kad oriģinālā kabatiņa. Skaņu plate šāda. Mūzika diska. Kas mums te ir? Made in France. Bet gadu neredz. Nekas, pielikumā būs viss. Redzēsiet. Jā, bija iespēja tāda neliela atkal izlases veidā kolekciju iegādāties. Es nelaidu iespēju garam. Laižam tālāk. Kate Marshall. Man ļoti patīk. Ļoti patīk. Tā, te ir otrā pusīte. Ir tā dziesma Only Crying. Baigi labais. Ir, man liekas, kaut kur miksiņš ar pieejams tāds uz 7 minūtēm. Te droši vien tik nebūs. Tā, šis arī ir Made in France. Skatāmies, kas te ir. Iekšpusē arī izskatās, ka oriģinālie vāciņi, oriģinālā kabatiņa, plata Carrere, stereo mono, 1981. gads un Only Crying 4 minūtes 19. Īsais variants. YouTube'ā ir iespējams paklausīties arī, es varbūt ielikšu arī saiti uz to dziesmu. Tiešām man patīk. Laižam tālāk. Te ir bijis žurks un Royce Orbisons. Te ir kāds iekodies. Nav svarīgi. Galvenais ir saturs. Tā. Otra pusīt. 20 labākie gabali. Arī izskatās oriģinālā kabatiņa. Skaņa plate. Šāda. Kas mums te ir? 76. gads. Jā, man viens skatītājs zvanīja, ko tu grābsties gar tām platēm ar rokām, ņem cimdus velc. Jā, es iegādājos jaunas plates, nav problēma, tad ir cimdi, bet lietots plats, kā ir pierādījies, viņas viss ir netīrs. Tad, kad viņas tiks nomazgāts un sakopts, tad arī pēc tam lietošanā tikai aiz maliņām. Laižam tālāk. Royce Orbisons, vēl viena skaņa plata. Reversā pusīt šāda. Arī kaut kā 20 oriģinālie hīti. Tā. Oriģinālā kabatiņa. Royce Orbisons, šāda. Te nav ne gada virsū nekā. Gan jau mēs sapratīsim, kur viņš vispār ir tapis. Izskatās, ka Kanāda. Jā, Toronto, Ontario, bet gadu es neredzu, bet katrā ziņā pēc Discogs jau sameklēs un ierakstīs, ja datu būs. Kur tad tu man te tā negribi iet? Mājās. Ko laižam tālāk? Shakin' Stevens, Roll Over Beethoven, Maybelline. Jā, droši vien, kad ir dzirdēts un tā tālāk. 81. gads, Londona. Tā tad karaliste. Reversā pusī tāda. Te kaut kā tā kabatiņa ir iesprūdus.
vai nu ir ielīmēta. Nu, nekas. Jau dīvaini. Nu, jā. Un kabatiņa arī nāks ārā tagad. Varbūt, ka tagad arī iznāks, jā. Tur kāds ir centies līmēt, bet ar visu kabatiņu tā. Arī oriģinālā kabatiņa. Un skaņu plate šāda. 1972. gads. Nu, izcili. Izcili. Vēl viens Shakin' Stevens šāda 82. gada plata. Izskatās, ka Vācijā tapus. Jā, arī oriģinālā kabatiņa ar visu numuru. Un skaņu plate Astana šāda. Nu, kaut kā tā. Tas ir viens sūtījums. Tā esam vaļā nākošam. Te būs vēl viens. Te vēl ir kaut kas bišķiņa jāizpako. Tā virspusē es izpakoju, bet nekur tālu. Tā. Un te mums ir, skaidrs, 2 skaņu plates. Vienu es paņēmu, iegādājos Sabrina. Tas ir maxi singles dziesmai Boys. 1987. gads, reversā pusīt šāda. Un skaņu plati ir bez kabatiņas. Un šādi izskatās. Izskatās, ka tapus ir Hamburga, Vācija. Jā. Jā. Nu, ok, tas ir viens. Un otrs es iegādājos šādu skaņu plati. Albano un Romina Power. Ar visu Felicit, sempre, sempre. Tā, kas mums te ir? 1987. gads. Nu jā, tā laika cilvēki jau šito atpazīs ļoti vienkārši tā. Nu, te ir otra pusīte. Izskatās, ka ir tapus Vācijā pēc uzrakstiem. Jā. Tā arī ir. Ariola. Un skaņu plati arī oriģinālie vāciņi ar visu numuru apakšā. Šādu te. Laikam uz vecumu ir kaut kāds tāds sentiments, ka gribās to mūziku, ar kuru kopā ir audzis. Kādreiz bija Itālijā konkurss Sanremo, ja, kur piedalījās visi šitie grandi. Nu, bija ko paskatīties. Cik nu rādīja padomju televīzija. Tā. Un saldējs ēdiens. Iegādājos Elvīti. Šādu skaņu plati. Amerika. Gadu šobrīd es vēl te neredzu. Reversā pusīt šādi. Viktor stereo. Nu, jā. Arī oriģinālā kabatiņa ir. Tāda labi. Un RCA Viktors. Šāda te. Jā, Amerika. Bet gadu es šeit neredzu. Nu, nekas. Gan jau pēc diskoga atradīsim. Nu tā. Tas par skaņu platēm. Tad es te tādu laiku atpakaļ biju iegādājies ārējās kabatiņas. Uzmaus saucamās skaņu platēm. 100 gabalas. Es te liku virsū savām platēm un izrādījās, ka ar 100 ir pa īsi. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir jāpasūta vēl. Un tad es pasūtīju sev vēl 100 tādas skaisti caurspīdīgas māciņas. Izskatās viņi, kur man ir, piemēram, Whitney Houston. Nu,
Tā izskatās jaunos vāciņos. Nu, manuprāt, skaisti. Caurspīdīgi. Kaut kā tā. Tā kā būs atkal jāatrod mirklīts brīva laika, jāpiesēž un jāsaliek jaunās kabatiņās viss. Nu, tā kā tā, šoreiz par skaņu platēm viss. Tad jau atkal ir citai reizei. Lai visiem jauka diena. Nu tā.